Re, viss ēters ir te! Tas ir mūsu drošības plecs, tā par parakstīto nodomu protokolu saka Suitos. Šāds protokols, kurš ik pa laikam tiek atjaunots, parakstīts jau trešo reizi. Tas paredz, ka kultūras ministrija iesaistītās valsts institūcijas, dažādas mācību iestādes, pašvaldības un biedrības ar saviem resursiem palīdzēs attīstīt un stiprināt Suitu nemateriālo kultūras mantojumu. Kad 2009. Gadā Suita kultūra telpa tika iekļauta UNESCO nemateriālā kultūras mantojuma, kam jānodrošina neatliekama saglabāšana sarakstā, pēc gada tika noslēgts arī pirmais nodomu protokols. Tas paredzēja, ka puses apzinās Suita kultūra vērtību un apņems iesaistīties tās saglabāšanā. Dokumentam ir limitēts termiņš, un šobrīd šis ir jau trešais parakstītais nodomu protokols. Suitos saka, tas vispirms ir vajadzīgs mums pašiem, tomēr tas negarantē īpašu atbalstu. Taustām droši vien neko daudz. Zināmā mērā tā tāda drošības un plecu sajūta man ir tā personīgi likusies, kad ir tas nodomu protokols, tā apņemšanās, uz kuru kadreiz, kā teikt, kādos izšķirošos momentos var arī uzspiest uz to punktu. Piemēram, kad mums lūk ir nodomu protokols un mēs esam vēlējušos visu kopā tur to un to. Varbūt Suita kopiena visu laiku ir gaidījusi daudz lielāku atbalstu no valsts. Nav atsevišķa mērķprogramma līdz šim kultūra kapitālā bijusi, kas būtu domāta tikai Suita kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšanai. Bet progress ir bijis tas, ka tagad arī Nacionālais kultūras centrs, manuprāt, trešo gadu pēc kārtas ir izsludinājis konkursu uz finansējumu, uz kuru var pretendēt visas biedrības, kas nodarbojas ar kultūras mantojumu. Ja pirmo nodomu protokolu parakstīja biedrība, iesaistītās pašvaldības, kultūras ministrijas un UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas pārstāvi, tad tagad sadarbības partneru skaits audzis ievērojami. Šai reizē pievienojušies, piemēram, Latvijas Nacionālais vēstures muzejs, Latviešu folkloras krātuve, Latvijas Nacionālā bibliotēka un lauku ceļotājs. Etniskās kultūras centra Suiti vadītāja Dace Martinova atzīst, ka vieglāk izdodas īstenot plānus, kas saistīti ar nemateriālā mantojuma saglabāšanu, grūtāk ar ekonomiski raksturu jautājumiem, piemēram, infrastruktūras sakārtošanu. Paralēli no jauna ir izveidots arī Suita kultūra telpas glābšanas un attīstības pasākumu plāns. Ļoti žēl, protams, kad neizdevās nodomu protokolam pievienot Suita kultūra telpas glābšanas un attīstības pasākumu plānu, kurā ir detalizēti, iekļauti dažādi punkti un aktivitātes un mērķi, uz kuriem mēs kā kopiena vēlamies iet, iekļauti potenciālie sadarbības partneri un atbildīgās institūcijas konkrētam pasākumam vai aktivitātei. Tas ir vēl uz priekšu ejams punkts. Šobrīd notiek arī Latviešu vēsturisko zemju un kultūra telpu plāna izstrāde. Dace Martinova šo plānu skatās cerīgi no finansējuma piesaists iespējām. Tam jau iesniegts Suita kultūra telpas priekšlikums ar nepieciešamo finansējumu īstenošanai. Ieva Benefelde, Lans Peršavicis, Skrundas televīzija.